Jau šo sestdienu, tieši šeit, 11. novembra Krasnavā, norisināsies mūsu mīļās galvaspilsētas Rīgas svētki. Un tieši šeit svētku dienā rosīsies tūkstošiem ļauj. Būs gan retro automašīnu parāde un kartūnu rallijs, lielais ēdamgalds un LNT šova Latvijas zelta talanta koncerts. Bet 9:00 vakarā uzstāsies Aiša, Andris Ērglis, Liena Šomasa un pirmo reizi uz skatuves kāps LNT Latvijas ģimeņu dziedāšanas svētku dalībnieki. Uzreiz pēc tam lielā svētku uguņošana, kurā sacentīsies 9 uguņošanas meistari. Lai svētku sajūta ienākt arī tavās mājās, mēs Liena Zostiņa un Māris Grigāls pastāstīsim par to visu un rādīsim LNT tiešraidēs visas dienas garumā. Tiekamies jau šo sestdienu kanālā LNT un svinēsim Rīgas svētkus kopā! Svētku svinēt aicina dabīgais Stelpes minerālūdens. Lai uzsūtu jaunu kleitu, vajadzīgas 3 nedēļas. Lai atādzētu garus matus, vajag 2 gadi. Lietas, kas liek tev justies neparastai, nenotiek vienā mirklī. Bet tikai 10 dienās mati kļūst stiprāki ar Pantene. Balzāma unikālā provai formula ar Amino S palīdz atjaunot matus visā to garumā, padarot tos redzami stiprākus tikai 10 dienās. Pārliecinies pati, jūties neparasta. Stiprāki mati tikai 10 dienās ar Pantene. Mati tik stipri, ka tu mirci. Paaugstināts holesterīns, posta nemanot. Vispār esmu vesels, tikai holesterīna līmenis ir paaugstināts. Tikai? Skaties, holesterīns nolūsnēs kā šie tauki. Un ko tad man darīt? Rūpējies par sevi un dzer Danakol. Man tas palīdz. Liekais holesterīns nolūsnēs jūs asinsvados, kas var apgrūtināt asinsritu un palielināt risku saslimt ar sirds un asinsvadu slimībām. Danakol satur augsterīns, kas samazina holesterīnu uzsūkšanos un palīdz to izvadīt no organisma. Rūpējies par savu sirdi. Samazina holesterīna līmeni. 600 miljoni vīriešu skujas ar Gillette. Tādēļ mēs esam iemācījušies labāk aizsargāt jūsu seju. Izmēģiniet jauno Gillette Serious skūšanā ar želeju. Tā palīdz aizsargāt jūsu seju un uzlabo skuvekļa slīdēšanu līdz pat 30%, pasargājot no kairinājumiem. Jaunā Gillette Serious skūšanā ar želeju. 600 miljonu vīriešu iedvesmots rezultāts jūsu sejai. Gillette. Labākais vīrietim. Tu mācies runāt, taču tam vajadzīgs laiks. Tu nepārstāji mācīties pat miegā. Tikai Pampers Active Baby ir papildus uzsūcošs slānis, kas palīdz aizturēt mitrumu līdz pat 12 stundām. Tēti! Tu teici, mamma! Tēti! Tēta! Ekstra dry slānis tikai no Pampers. Mazuļi iedvesmo. Okarte dod iespēju. Anna Ķirse ar dziesmu Give Me a Call. Kāp arī tu uz O-kartes skatuves. Ienāc O-kartes mājaslapā un iesniedz savu darbu. Iespējams, tieši tavai dziesmai tiks nofilmēts klips un tu nokļūsi ēterā. O-karte. Kam ir ko teikt? Vēlies redzēt skaidrāk? Ieskaties! Redzes pārbaudē atlaides. Tava pasaules optika. Intera Busuļa pirmais DVD, atskaites koncerta kino, video ieraksts no Latvijas Nacionālās operas. DVD par īpašām cenām – platforma.lv. Atbalsta – tipogrāfija Dardedze holografija. Informē – Diena LV, TVNet, LNT un Latvijas mūzikas kanāls. Tev ir gadījies kādreiz skumt un justies vientuļam un vientuļai, un ja savas sajūtas tu esi tvēris bildēs, atsūti tās mums. Tuvākās nedēļas sauksim par sirsnības mēnesi, gaidīsim fotogrāfijas un visu, ko rada mīlestība. Un vēlāk labākos darbus meklē grupas mājaslabā platforma.lv. Tur arī meklē vairāk informācijas. Ielādē bez maksas un klausies grupas borojumu sījā no dziesmu bez tevis platforma.lv. Čilī pica drauga karte piedāvā Ati Sauzāns un Daugavpils oranžais koris. Skaties Latvijas mūzikas kanālā 21. augustā 18. vakarā. Ar Čilī picas drauga karti baudi jauno Čilī picas ēdienu karti par vislabākajām cenām un klausies vislabāko mūziku. Šajā mēnesī daži labirinta spēlētāji ir bijuši īpaši izvaicīgi un nogājuši pusi no labirinta ceļa. Zvani 158 un piesakies spēlē arī tu. Iespējams jau šovakar šie 10 000 latu nonāks tavā īpašumā.
Notic savai veiksmei un zvani 158. Šerloks Holms, spēlējot vijoli, atpūtās. Skrien! Savukārt Latvijas pirmā vijole Raimonds Ozols atpūšas ķerot karpas. Tā ir mana pamatatpūta, varētu teikt tā. Kādu gardu recepti viņš mums atklās? Uzzini raidījumā Rīta Mikslis. Rīt no rīta 9:00. LNT, tava televīzija no sirds un Latvijas mobilais telefons ar lepnumu piedāvā. Ziedošās ģimenes. Ģimenes veido stipru Latviju. Latvijas ģimeņu dziedāšanas svētki jau no 30. augusta svētdienās 8:20. Kanālā LNT galveno balvu no sirds dāvā Latvijas Kraibanka. Tagad detektīvs seriāls Komisārs Reksis. Uzreiz pēc tam izmēģina savu laimi piedaloties veiksmes spēlē pa tālruni. Zelta drudzis, bet vēlāk LNT kanālā skaties raidījuma dekpunktā speciālu izlaidumu. Ieraugi pasauli ar savu mazuļu acīm un uzzini, cik svarīgs viņa attīstībā ir labs miedziņš. Atklāj to Pampers Mazuļu attīstības akadēmijā. Vairāk informācijas www.pampersinstitūts.lv. 1936. gadā Kārlis Ulmanis aicināja vienoties par Latviju velobraucienā. Tradīciju turpinot, LNT ar lepnumu sauc ik katru 6. septembrī uz Siguldu būt kopā vienības braucienā. Piesakies un būsim kopā no sirds. Vienoti braucienam ar Latvijas dzelzceļu un Spinax Gales – specializācija, locītavu un muskuļu sāpes. Vislabākās melodijas tavam telefonam. Sūti kodu uz numuru 1883. Sveiki visiem! Es esmu Jānis Stībelis, joprojām pārliecināts optimists, aizvien dzeru pienu, zinu, ka mums paveiksies, tāpēc dziedu un aicinu savu šīs vasaras solo koncertu. Es tikai smejos! 29. augustā Talsos pēc koncerta Nakts diskotēka. Paldies par atbalstu LNT, Latvijas Radio 2, Rīgas Viļņiem, TVNet un draugiem LV. Piedalies konkursā un laimē ielūgumu. Vairāk platforma LV. Tiekamies Talsos! Vai tiesa, ka no pagātnes mēs varam mācīties? Vienalga. Vai mēs to saucam par krīzi, ķibeli vai ķezu? Tas viss reiz jau ir bijis. Atkal pasaules saimnieciskā krīze. Kas vainīgs? Kā dzīvoja un mira mūsu bankas? Finanses kā krīzes cēlonis. Kapitāls bēg! Eiropas kapitāli aizplūst! Mūsu rūpniecība arī pārdzīvo krīzi bezdarbs. Pārņem Latviju! Arī pirms 70 gadiem bija divas iespējas – ļauties neticībai, bailēm un pagurumam, vai likt lietā savas spējas un atkal ienest cerību katrā mājā un valstī kopumā. Sapratuši, ka uz palīdzību no ārpuses nav ko gaidīt, mēs nolēmām – darīsim paši. Pirksim Latvijas ražojumus! Nemētāsimies latiem, kuru mums nav par daudz. Atcerēsimies, ka par ārzemju ražojumiem izdotā nauda aizplūst uz ārzemēm, bet par vietējiem ražojumiem samaksātā paliek pie mums. Nokļūst no jauna apgrozībā, palīdz ražot jaunas vērtības, to darbu maizi tiem, kam viņu trūkst. Aicinājumam pirkt pašu ražotās preces vajag pievienoties katram Latvijas pilsonim.
ar lepnumu par sevi, savu zemi un tautu. Ādažu čipsi. Mani sauc Zīga Dārgala, esmu no Rīgas un nodarbojos ar uzņēmējdarbību ar dizaina materiāliem, apdares materiāliem. Tātad šie materiāli ir dizaina izstrādāti, kas noteikti atšķirās no citiem piedāvājumiem Latvijā. Un ir tiešām ļoti daudz darām un dienas ir ļoti garas. Un ja ir palicis tas mazais laiciņš, kad mēs nodarbojamies ar veikbordu vasarā un bērni ar pūšļiem aiz laivas. Tādēļ ļoti nozīmīgi, lai naktis varētu labi izgulēties. Jo tomēr, ja ir ģimenē bērni, tad jau pats pa saviem miegs ir trausls. Tad ir ļoti būtiski, lai varētu labi izgulēties, protams. Jā, vecā guļvieta bija ļoti ilgi lietota. Un tas bija atspēr madrats, kurš bija ļoti, ļoti ciets, ļoti izteikti varēja just atspers, un tādēļ tika arī meklēts jauns madrats. Meklējām gan veikalos, gan internetā. Interesējāmies tieši par ortopēdiskiem madračiem, un tā mēs nonācām pie Dermējām. Nu, pirmām kārtām tas, kad viņš pieguļa formā, bet atspēr madrats bijusi pieredze, ar viņu tomēr īsti nepatīk, jo šīs te atsperes guļot tomēr ieguļās ļoti, un bija tādēļ Dermējām madrats, viņš ir tomēr tā virsma ir tāda cietāka, un ir daudz patīkamā gulēt, ļoti ērta bija. Tā krāsā atšķirība bija ļoti liela. Es esmu ieteikusi draugiem, es esmu arī iegādājusies matraču bērniem abiem, un viņi labi izguļās, un tas pats galvenais, jo ja viņi labi guļ, tad arī mēs labi izguļamies. Palutiniet sev ar veselīgu patīkamu miegu, ko sniedz Dormeo Comfort. Zvaniet 6-716-9028. Lai iegūtu to savā īpašumā par īpaši izdevīgu cenu, izbaudiet ērtības, greznību un tīrību ar Dormeo Comfort sistēmu. Zvaniet jau tūlīt. Sapņi piepildās. Tikai augustā, pērkot komforta matraci, saņem Tīna segu tikai par 5 latiem. Izmanto savu iespēju 6-716-9028. 1936. Gadā Kārlis Ulmanis aicināja vienoties par Latviju velobraucienā. Tradīciju turpinot, LNTR lepnumu sauc ik katru 6. Septembrī uz Siguldu būt kopā vienības braucienā. Vēsture, tradīcijas, sports, būt kopā, būt fiziski veselam, garīgi stipram un neraudāt par pagātni, bet domāt, ko darīsim rītā. Piesakies un būsim kopā no sirds. Vienoti braucienam ar Latvijas dzelzceļu un Spinaks Gēls. Ne Rīga, ne mūsu Latvija nekad nebūs gatava. Brāļi, stunda ir situsī. Kas tic, tas uzvar. Ikvienam savu roku jāpieliek, lai varētu lepoties ar savu valsti. Lai neviens nekad mums to nevarētu atņemt. Es par to zinu. Pēdējais! Latviešu kinofilma. Jā! Rīgas sargi. Svētdien, 9:00 vakarā. Iepretī Maglonas bazilikai, Egles ezera otrajā krastā, Karaļkalnā, ir īpašs skulptūra parks. Vēl pirms 3 gadiem Karaļkalnam apkārt bijušas pļavas un labības lauki, un šī zemes stūrīšu īpašnieki Jānis un Vija Stupāni te domāja celt savu dzimtas māju. Šeit bija pārāk skaisti, lai kas tāds piederētu mums vien, saka Jānis Stupāns. Tad liktenis viņu saved kopā ar bijušo kara lidotāju, koktelnieku un vairāku garīgu grāmatu autoru Ēriku Delperu, un Karaļkalnā sākās skulptūra parka veidošana Dievam par godu. Jēzus Kristus, uzvarētāja skulptūrai, izvēlētais 600-gadīgais ozols nācis no Jāņa Stupāna meža. Jānis saka, šai skulptūrai meklējuši pašu labāko ozolu, kādu vien viņu mežs varēja izdot. Līdzās šai skulptūrai ir eņģelis ar dzīvības grāmatu. Tās bija pirmās Kristus Karaļkalna skulptūras. Vēlāk ar katru gadu klāt nāca arvien jaunas. Skulptūra autors Ēriks Delpers saka, ka viss labais rodas tad, kad kaut kas ir dzimis sirdī.
Līdzās dekoratīvo stādu dārzam Karaļakalnā zaļo jauni kociņi, kur šeit stādījušas 120 ģimenes no visas Latvijas. Bet no ēdenes dārza skulptūrām ved dzīvības, mīlestības un patiesības ceļš, kurā katrs var ielikt arī savu akmentiņu. Uz tikšanos sirds stāstos!